Te ir mani karaliskie apartamenti. Bet pats galvenais – mans lepnums. Mans dārs. Redz, te man aug dilītis. Te gurķīši izaugs. Un vecīt, es taisu gurķīšiem tādu marinādu no dilītēm. Nu, tu zini, kā taisu marinādu. Un man skaits pēc muti, bļē, jau zaibāl. Nafik, tu man te atvedi. Nafik, man interesē tos debīlais dārs. Kolosāli! Kāpēc tu neko neteici, kamēr mēs bijām viesnīcā?